Re! Viss ēters ir te! Četru gadsimtu laikā šī ir trešā reize, kad Rundāles pils iegūsi jaunu jumta segumu, un muzeja darbiniekiem vairs nebūs bažīgi jālūkojas debesīs vai netuvojas lietus, no kā vecais jumts jau sen vairs īsti nespēja pasargāt. Jaunais jumts veidots no mūsdienīga materiāla, bet saglabājot vēsturisko tehnoloģiju un izskatu. Pēc trīs būvniecības sezonām Rundāles piliklā jauns jumts, bet pils pagalmā izliktajā ekspozīcijā apskatāmas detaļas no vecā, tostarp skārda vannītes, kas vairāk nekā 60 gadus pilika labušas no lietus. Abās divās reizēs, tūlīt pēc būvniecības, ne nākamajā, bet aiznākamajā sezonā, jumts sāka tecēt. Un tā tas ir pamazām tecējis visu laiku, un muzejs centās to novērst ar dažādiem līdzekļiem, un tas arī izdevās, bet tur ir tā viens atraktivitātes elements ir tās metāla vannītes, un tās ir tās, kas uzradās jau 60. Gadu beigās 70. Gados, lai savāktu lietus ūdeņus, un tā daudz lielākā daudzumā pa visu jumta bēniņu stāvu tās bija izvietotas, un muzeja darbinieki lielākoties apsargi, tad arī tas gāja un pārbīdīja, bija lietus vai sniegs un tecēja jumts. Kopš pils uzbūvēšanas šī ir trešā reize, kad jumta segums nomainīts pilnībā. Gadsimtu gaitā gan mainījušies materiāli. Sākotnēji tas bija alvots metāls, padomi gados to nomainījis cinkots skārds, bet tagad jumtu klāj jauns metāls – titāncinks. Tehnoloģija gan saglabājusies tā pati. Lokšņu sadalījums 43-60 cm, un kā dzīs būvnieki, tas arī bijis pats sarežģītākais. Tāds priekš mums kā būvniekiem, tāds varētu teikt nepatīkams aspekts šis bija, jo vēsturiski tā ir agrāk bijis, bet šobrīd mēs paņēmām lielo skārda ruli, sagriezām mazos gabalos un pēc tam atkal tos mazos gabalus valcējām kopā vienā lielā gabalā. Līdz ar to, tomēr šim jumtam daudz maz savienojumi, kas prasīja ļoti lielu tādu rūpību un precizitāti, lai šis jumts arī patiešām ilgi varētu kalpot, ne tikai labi izskatīties. Šoreiz pils saimnieki labprāt izrāda arī bērniņus, no kurienes redzams jaunais dēļu segums un 18. Gadsimtā būvētā jumta konstrukcija, kas joprojām tur pils jumtu. Rekonstrukcijas laikā izmantot dažādi protezēšanas veidi, un būvnieki var lepoties, ka saglabāt izdevies ap 90% vēsturisko koka detaļu. Pārbūves laikā atjaunot arī 27 skursteņi un restaurēti apaļie jumta logi. Raugoties to, ka pārbūve veikta laikā, kad būvniecības izmaksas ir strauji augusts, šoreiz no tā esot izdevies izvairīties. Es gribētu teikt, ka tur liela nozīme ir visu iesaistīto pušu sadarbībai un profesionalitātei, tā kā pasūtītāja nopelns noteikti tur ir ļoti liels, es teiktu. Jumta pārbūve, ko finansēja kultūras ministrija, izmaksājusi 4,3 miljonus eiro, bet nākamais sapnis esot visu bērniņu nosiltināšana un apmeklētāju centra izveide. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.